23 galvenās lietas. Pirmais, lai visiem būtu labs garastāvoklis, lai nebūtu liels. Lai būtu mūzika un reizes. Otrais, lai visiem būtu labs garastāvoklis, lai nebūtu liels. Lai būtu mūzika un reizes. Nu, trešais. Lai būtu cilvēka nauda. Lai nepīpējiet fans. Nelietojiet alkoholu, nepīpējiet. Rieka. Gaidīšu ciemos. Es dodu veselību. Veselību. Tas ir pats galvenais. Kādas ir trīs galvenās lietas? Pirmais, lai visiem būtu labs garastāvoklis, lai nebūtu liels. Lai būtu mūzika un reizes. Otrais, lai visiem būtu labs garastāvoklis, lai nebūtu liels. Lai būtu mūzika un reizes. Nu, trešais. Lai būtu cilvēka nauda. Lai nepīpējiet fans. Nelietojiet alkoholu, nepīpējiet. Rieka. Gaidīšu ciemos.